treneri, lai pateiktu, kurš spēlēs, jo pagaidām es tādu neesmu devis tādu, tā kā, nu, tādu mandātu, ka es varu paziņot pirms vecākā trenera. Bet, protams, ka mēs zinām, jūs uzzināsiet un visi būs laimīgi, jo viss būs labi. Viss būs labi. Spēle sāksies ar vārtsargu un pieciem spēlētājiem laukumā. Varbūt par Kristu ar vakardienas sniegumu var jūsu vairāk pakomentēt. Likās ārkārtīgi, mierīgi nosvērti, pārliecinoši. Nu, mēs redzējām pēc 4-5 gadu pārtraukumu. Kristu ir izlases vārtos. Jā, nu, malačka man noprecizējāt. Paldies. Es domāju, Guds parādīja baigo briedumu. Viņš parādīja baigo briedumu un atkal papildus iedeva mums tādu drošības sajūtu un jāsaka, nu, skatoties no tāda viedokļa, mans darbs ir vienkārši, nu, fenomenāls. Man ir forši ar tādiem džekiem strādāt, jo viņi viss vienkārši, nu, spēlē, nu. Un īpaši jau nav par ko sūdzēties. Gudis ir savos ziedu gados, un es viņam vēl ilgu un dikt novēltos noturēt. Viņš ir pro, mums ir pro vārtsargi, un man nav ko piebilst, vienkārši viegli strādāt. Tas mūsu klasiskais jautājums jums neatbildot tieši, bet nu, par to lēmumu pieņemšanas situāciju, vai pēc vakardienas spēles to lēmumu pieņemt ir grūtāk vai vieglāk par šodienu bija? Es atgriezīšos pie savas klasiskās frāzes, kad es pirmoreiz ierados NHL, un man vecākais treneris ar mani sarunājās un jautāja par manu vārtsargu, nu, vārtsargu trenēšanas un vispār par filozofiju. Es teicu tā, principā mans mērķis ir jums sagādāt galvasāpes. Viņš, ko? Es saku, mans uzdevums ir sagādāt jums galvasāpes, ka jebkurš vārtsargs, kuru jums tā kā liekas, ka vajadzētu likt vārtos, jūs variet ielikt jebkuru un jūtaties droši. Tas ir mans mērķis. Lai jums būtu grūti izvēlēties, jo ir labas izvēles. Un pie tās filozofijas pieturos. Šodien treniņā tu arī Gavaram kaut ko tur pamācīji un tādas lietas. Arī laukuma spēlētājiem kādas padomas dodot kā pret vārtsargiem spēlēt? Es ar viņiem dalos par spēles situāciju un ideja ir tāda. Es kā vārtsargs redzu apdraudējumu vai neredzu. Un ir situācijas, ka man ir viegli. Jo nav apdraudējumi, tāpēc, ka spēlētājs neapdraud vārdus. Tajā brīdī, kad viņš neapdraud vārdus, es vairāk skatos uz citām pusēm un vēroju, kur varētu nākt tas nākošais apdraudējums. Tajā brīdī, kā spēlētājs pagriežās pret vārdsargu un sāk apdraudēt, tanī brīdī man viņam vairāk jākoncentrējas. Man paliek grūtāk. Pat ja viņš netaisās no tās pozīcijas mest, pagriezies pret vārtiem vai parāda, ka tu tūlīt var uzmest. Un man paliek grūtāk atrast tavu piespēles adresātu. Nu, vārtsargu pozīcijas. Tāpēc, kad es domāju, ka neviens spēlētājs, neviens treneris, kurš nav vārtos spēlējis, nespēja to vārtsarga domāšanu līdz galam izkost, ir ļoti gudri spēlētāji, kur saprot, kāpēc vārtsargs dara un kurā brīdī un ko viņš domā. Bet, nu, tiem jābūt jau ģeniāliem spēlētājiem uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmiem. Vācijas frontē, kā viņiem izstās vārtsargu situāciju? Nu, viņiem ir divi vārtsargi. Pagājušā gada Varons, ja, Niederbergers un Grubauers. Tā kā izskatās, ka viņi tie pamat vārtsargi. Un, kur viņi liks spēlēt? Grūti pateikt. Droši vien arī ir savā ziņā noslēpums. Un īstenībā tas jau uzdevumu nemaina, jo mēs jau nepielāgojamies vārtsargam. Mēs zinām, kādu mums spēli jāspēlē, un pēc tam, ja parādās kādas nianses, nu, bieži vien es tā uzskatu, ka nevajag piebāst galvu ar kaut kādām niansēm. Tev tur un tur ir jātrāp, un viņš mēģina uzmest, un viņam nav vērt, un tāpēc viņš nemet un pārliek. Es vienkārši zinu, ka nu, es spēlētēm es runāju. Labāk viņam ir ļaut uzmest, un kā vienmēr vislabākais ieteikums ir, ejiet uz vārtiem, izveidojiet lielu tur satiksmu vārtu priekšā un burzmu, un tā jau tās ripas ieskries. Nu, nevienam vārtsargam. NHL ejošākais teiciens bija, izveidojiet milzu burzmu vārtu priekšā. Nevienam vārtsargam tas nepatīk. Un tas atbilst pilnīgi patiesībai. Un pārējais tas jau nu, ir spēles gaita, un kuram
kuram būs lielāka gribēšana uzvarēt. Kā jāspēlē vārdsargam, kad būtu tādu uzmanāt priekšā? Kas ir tas galvenais? Nu, vēlams ir būt tāda augumā kā Elvis un Gudis. Tas ļoti palīdz. Nu, viņi tur no otrā stāva visu var redzēt. Un manā laikā man bija drusku cita sistēma. Es skatījos no pagrabes, pieliecos tik zem, ka starp kājām reizēm meklēju to ripu. Nu, jāatrod viņi ir. Galvenais ir gribēt to ripu atrast ar savām acīm. Jo tajā brīdī, kā tu padodies, es nevaru atrast un atslābiņies. Tas ir principā jau potenciāls gols. Tev ir jāmeklē pat tad, kad tu neredzi, un pat tad, kad ir būrzmi, vienalga tev jāmeklē, ja nevar nekā savādāk skaties uz cilvēku ķermiņiem, skaties uz viņu acīm, kur viņi skatās, no kurienes tas metiens nāk. Tur ir tik daudz nianses, par ko varētu rakstīt grāmatu, bet es nevaru tev vārīties, jo man tās detaļas ir vēl jāstāst mūsu vārdsargiem. Paldies.